sacensību kopvērtējumā Carlos Sainz šobrīd ir trešajā vietā, jo vakar viņš zaudēja savu līderpozīciju pēc pāris apmestiem kūleņiem. Savukārt šeit jau Stefans Petransels, atcerēsimies, ka iepriekš mēs redzējām, kā mehāniķi visu nakti centās atjaunot viņa automašīnu, kas bija cietusi pēc kūleņa, līdzīgi kā Sainz automobīls. Un Petransels šodien uzrādīja piekto ātrāko rezultātu 13 minūtes aiz uzvarētāja Al-Attiyaha. Savukārt labākais no Mitsubishi rūpnīcas komandas braucējiem šobrīd ir bijušais motobraucējs Nanijs Romo un viņam piektā vieta kopvērtējumā. Šīs dienas ātruma posmā Nanijs Romo uzrādīja sesto labāko rezultātu. Līdz šim sevi ļoti labi ir pierādījis arī Dieters Deppings, kuram šīs ir debijas Dakāras sacensības. Šodien sportisti cīnījās jau vairāk nekā 2000 metru augstumā virs jūras līmeņa, kas jau sāka iespaidot dzinēja jaudas parametrus, taču rīt sportistiem būs jāveic kalnu pārēja Andu kalnos, kas ir virs 4000 metriem virs jūras līmeņa, un tad radīsies patiešām pirmās nopietnās jaudas problēmas, bet šobrīd jūsu ekrānos Kristaps Holovičs, viņam 7. Vieta, un viņš startē ar pāris gadus vecu Nissan automašīnu, kuras agrāk izmantoja Nissan rūpnīcas komanda. Poļu braucējs šodien uzrādīja 7. Labāko rezultātu, bet Robijam Gordonam 9. Vieta 6. Ātruma posmā. Un viņa 7 litru Hammers turpina cīņu par pirmo desmitnieku. Sestajā ātruma posmā uzvaru izcīnīja Nasars Al-Attiyah, kurš par 5 minūtēm apsteidz Ginelu Delulie, bet trešajā vietā vēl viens Volkswagen rūpnīcas komandas pilots. Al-Attiyah pagaidām vēl saglabā līdera pozīciju kopvērtējumā, gaidīsim tiesnešu lēmumu par sodu, bet otrais šobrīd ir Ginelu Delulie, trešais Carlos Sainz. Un ātruma posma uzvarētājs stāsta, ka ātruma posmā viņa automašīnas dzinēja temperatūru uzkarsa virs 120 grādiem un viņam nācās braukt lejā no kāpas, lai dzinējs neapstātos kāpās un mašīna nenoraktos. Un līdz ar to viņš arī nav paņēmis šo slēptos kontrolpunktus, pat aiznot devies uz pirmo, otro kontrolpunktu un uz finišu. Bet Max Millers, trešās vietas ieguvējs, stāsta, ka viņš pāris kāpas nav varējis pārvarēt ar pirmo piegājienu un viņam... Tas, lūk, ir barbecue argentīniešu gaumē. 360 cepti jēri tiks celt priekšā tiem Dakāras dalībniekiem, kuri pievārēja ļoti sarežģīto piekto ātruma posmu līdz šim grūtāko sacensību pirmajā daļā. Taču kurš paspēja uz šim lukulu dzīrēm, bet kam palika vien apgraust kauliņu, tas vēl ir jautājums. Rīgas komandas braucējiem barbecue nebija neprātā. Jāņa Āža Oskara finišēja krietni pēc pusnakts, bet Saukāns un Feldmans no organizatora atceltā ātruma posma atgriezās tikai rīta pusē. Pat Enāram Vinteram etaps paliks atmiņā uz ilgu laiku. Šodien bija baigi grūtais posms. Sākās ar to, kad man viens tripmasters, tas kilometru skaitītājs, apstājās strādāt pēc tam GPS, nestrādā vairāk. Nu, startējies 25. Visvienos putekļos, baigie akmeģi, kas man īsti nepadodās.
Tā kā, nu, šodien noteikti arī uz kādu rezultātu nav ko cerēt, vispār jāsap tie rezultāti laikam aizmirsti. Tad labāk ies. Jāņa Vintermoto komandas menedžerim Jānim Gaigalam nācās izcīnīt īstu kauju ar ietiepīgiem tiesnešiem, kuri draudēja Ināram pat ar diskvalifikāciju. Ināra stāsta par kaujām trasē. Tās kaujas turpinājās arī šeit pēc finiša, jo tiesneši saka, Ināras nav paņēmis tik un tik kontrolpunktus, waypointus saucamos. Brauc ciemā iekšā, kur jābūt ir ātrumu ierobežojumu 30, man neko nesaka, es noraustu plecus, braucu tālāk, viņš man trases vidū sāk bļaut, ka es pārsniedzu ātrumu. Bet no sākuma tā nostāja bija ļoti agresīva, ka jūs mums te nestāstiet, navigācijas ierītes nemalo, un vispār, kas jūs tāds esiet un aiziet aiz tās bandas lūk, jo šeit ir finiša zona, un tā tālāk varēsiet savu viedokli tur protestus rakstīt. Bija jābrauc pilnīgi uz aklo, tas ir tīri uz sliedi. Un Dakārā kaut kā to sliedi ir mazliet viņa vieglāk ieraudzīt. Šeit viņa kaut kā tā zemi tāda tumšāka, viņa plūs cieti. Nācās tiesnešiem pēc ļoti garas, gan stundu ilgas diskusijas, secināt, ka šoreiz mums ir taisnība, ka tiešām GPS nav nostrādājis. Nu, lai viņi saglabātu, kā teikt, savu mundiera godu, tad diplomātiski tika atrast vainīgais, grēkājs. Un tā ir šī te GPS antena, ja, kurā pēc viņa domām varētu arī nenostrādāt. Mums ir iegadījies mazs pārtraukums, jā, tā kā ar rallireidā gadās arī tā, un mēs esam izlēmuši iedzert tradicionālo argentīniešu teju, kas saucas matē. Un šis ir mūsu šoferis, Renzo, kurš mums parādīs, kā šo teju gatavo. Visu! Hello, how are you? Sveiks, kā tev klājas? Ja gadās brīvs laiks, var pagatavot matē. Argentīnā tas ir tradicionāls un ļoti populārs dzēriens. Vispirms jāieber tējas lapas. Then you put some sugar. Tad piebiriet mazliet cukura, ja gribat. Ja negribat, tad nē. Un dariet šādi. You make like this. It's like cocktail. Gluži kā ar kokteili. Jā, gluži kā ar kokteili. Then you put some water. Tad pielijiet mazliet ūdens. Tam jābūt karstam. Jā, tam jābūt ļoti karstam. Bet dažās vietās Argentīnā daudz matē dzer pat ar Coca-Cola. Lots of people drink with Coca-Cola or something like that. It's called terere. Mm-hmm. To sauc par terere. Then it's cold. Tad jau tā ir augsta. Jā, ir gan, bet šī mums ir karsta. Then you just have to put... Pielijiet vēl drusku ūdens. And mate is already... Un mate ir gatava. Thank you. Paldies. How do you call this one? Kā jūs saucat šo? Bombiza. Ok, pienāca tas brīdis, kad jāpamēģina mate pašam. Ļoti karsta. Bet ļoti atspirdzinoši. Liels paldies! Iesaku jums arī nogaršot! Tik tālu par Argentīnu matē, bet jau rīt sports dosies 7. Etapā, kur beigās skatīs klusa okeāna krastu un Čīle. Problēmas ar norakšanos šodien bija ne tikai vieglajām automašīnām, bet arī smagajām automašīnu ekipāžām. Iedomājieties, 12 tonas iestikušas dubļos, nu, diez ko viegli nav dabūt ārā. Pie tam, ja ir iesēdušās vēl vesels divas automašīnas, darbs patiešām ir pamatīgs. Šīsdienas ātrumposmu kā līderis uzsāka Gerards de Rojas ar 14 sekunžu pārsvaru par Kamaz komandas pilotu Firdaudu Kabīrovu, taču Kabīrovs izcīnīja uzvaru šīsdienas ātrumu posmā par 12 minūtēm apsteidzot savu komandas biedru Vladimiru Čaginu, bet De Rojas finišēja trešajā vietā. Kopvērtējumā De Rojas saglabāja.